Pērn aprīlī Valsts ieņēmumu dienas Terehovā īstenoja vienu no vērienīgākajām operācijām, aizturot 29 muitniekus. Pret 20 no viņiem izvirzīja apsūdzības un jau gada nogalē krimināla lietas nonāca tiesā. Muitnieki visbiežāk regulāri bija ņēmuši piecīti, bet bijušas arī lielākas summas. Lai šoferis netiktu pastiprināti kavēts un viņam nepiesietos par kādu iespējamo sīkumu, kaut arī visam viņam ir kārtībā, viņš kaut vai pat 2 eiro iedod un viņš tiek palaist. Pret 4 muitniekiem jau stājies spēkā notiesājošs spriedums, 3 nosacīts cietumsots, 1 reāli brīvības atņemšana uz 2 gadiem. Šis spriedums parāda, cik sistemātiska bijusi korupcija Terehovā. Nauda maiņas laikā ņemta arī vairāk kārt. Paslēptu apģērbā to aiznesa līdz vīriešu garderobei, ievietoja slēpnī aiz skapjiem. Noslēdzoties maiņai, korumpētie muitnieki kasi iznesa laukā un savā starpā sadalīja. Līdzīgi rīkojusies otra maiņa, naudu pa spraugu liekot aizslēgtā skapī paslēptā cepurē. Pret 8 muitniekiem lietas izbeidza. Tika izvērtēta katras personas iesaiste, gan laiks, kurā viņa bijusi darba attiecībās konkrētajā muitas punktā, un attiecīgi tā informācija, kas skāra šīs personas, protams, tika virzīta darba devējam, valsts ieņēmumu dienestam, izvērtēšanai disciplināru lietu ietvaros. Ne visi muitnieki, uz kuriem krita izmeklētāja aizdomas, no vidē aizgāja paši. 7 atbrīvoja ar disciplināru lietas komisijas lēmumu. Tos var pārsūdzēt Finanšu ministrijai, kas gan parasti ir līdzīgās domās kā vid. Taču vienā gadījumā Finanšu ministrijas disciplināru lietas izskatīšanas komisija, ko vadīja ēnu ekonomikas ierobežošanas koordinācijas departamenta direktors, bijušais muitas policijas vadītājs Edijs Ceipe, nolēma, vecākais muitas uzraugs Ainārs Lipskis darbā vidi tomēr jāatjauno, kā sodu piemērojot algas samazināšanu par piekdaļu uz 1 gadu. Jums šķiet pareizi, ka šāds cilvēks atgriežas darbā muitā? Var viņam jābūt atsuraugā priekšā un visu laiku vadībai. Tas viennozīmīgi atzīst. Nu jā, bet tas nozīmē, ka tā vietā, lai darītu kaut kādas normālas darba pienākumus, viņam ir jāpieskata kolēģi. Pēc tam ir jāatbild, Finanšu ministrija jāatbild, pēc tam ir tiesāšanās, pēc tam ir kompensācijas, un tas ir Finanšu ministrijas jau pēc tam atbildība. Tas pat nav mana griba vai negriba. Lipskis muitā dažādos amatos strādājis vairāk nekā 15 gadus, nepilnus 2 Terehovā. Lietā fiksēts, ka Lipskis pērn 28. Martā vīrieši ģērtoja sev nepiederošā skapī, neatverot durvis, caur augšējo spraugu ievietoja 5 eiro. Lipskis izmeklētājiem skaidrojas, ka naudu skapīts ar augšu ielicis pēc cita kolēģa norādījuma, jo nav bijusi skapja atslēga. Nauda esot bijusi par kopīgu pusdienu gatavošanu. Kāpēc jūs likāt to naudu skapī? Paldies, nu es nezinu, tā ir par pusdienām, tikai par pusdienām savam naudu par pusdienām. Kāpēc tā nauda par pusdienām bija jāliek tādā skapī? Vidoši, nu, es arī pagaidām nevaru runāt. Vidodīt. Tieši šajā skapī ievietojot naudu caur augšējo spraugu, Terehovas kontrolpunkta otrās muitas maiņas amatpersonas slēpa saņemtos kukuļus. Lieta pret Lipski izbeigta septembrī, secinot, ka pret viņu nav iespējams savākt papildu pierādījumus. Savukārt pret viņa bijušajiem kolēģiem turpinās tiesas process. Lipskis noliedz, ka būtu zinājis par to, ka kolēģi ņem kukuļus, savukārt vidu uzskatīja, ka viņš to nevarēja nezināt. Kontrolpunktā es strādāju slēko rēbuļu ņemjumā, un man 2 gadi es tur tikai, nepilnī gadi es strādāju tikai tur. Un mums tā sanāk, ka ne katru reizi to redzēs, es dzirdēsi, kas notiek. Lipskis uzsver lēmumu pārsūdzējis, jo no darba atbrīvots nepamatoti un pārkāpumi nav bijuši, un viņa prāt to pierādot arī Finanšu ministrijas lēmums. Tie persona veids naudas apriti, skapī, kas nav nevienam no muitas amatpersonām konkrētajā maiņā. Ja šis skapis ir aizslēgts ar piekaramu atslēgu, un ja konkrētās muitas amatpersonas darba stāžs ļauj izdarīt secinājumu, ka viņam ir jāsaprot, ko viņš dara un kāda ir viņa amata pienākumi un kāda ir vispār vienotā vida vērtību sistēma, tad, protams, ir vērtējams jautājums,
par to, ka šāda amatpersona varbūt zaudējusi darba devēja uzticību. Gan vid, gan Finanšu ministrijas komisija uzskatīja, pārkāpumi ir bijuši. Atšķirīgs ir tikai viedoklis par disciplināru soda bargumu. Vid uzskatīja, ka ar vieglāku sodu negatīvi ietekmētu kopējo darba disciplīnu iestādē, turklāt tas varētu radīt arī negatīvu rezonansi par vid. Finanšu ministrijas komisija pārsūdzību skatīja gandrīz pusgadu un šomēnes izlēma, ka atbrīvošana no darba tomēr ir nesamērīgs sots un Lipskas amatā jāatjauno. Lēmums šokējas vid ģenerāla direktori, kurai tieši finanšu ministrs pērn pēc Terehova skandāla aizrādīja, kā aktīvāk jāstrādā pie korupcijas izskaušanas. Tas bija tieši, ko jūs kolēģi man uzdeva jautājums, vai nebūs tā kā pagājušreiz. Un tagad man ir signāls, ka varētu būt kā pagājušreiz pirms 10 gadiem, ka cilvēki, kuriem es tiešām ar video liecību palīdzību, vispār izpētot reputāciju, tiešām pieņemot pamatotu lēmumu, esam atbrīvojuši no darba, tagad tiek atjaunoti. Un tas ir tiešām tas šoks, kas bija arī iepriekš 10 gadus atpakaļ, kad bija pirmo reizi tas, kad cilvēki atgriežās darbā, un te viņi ir jau un saka, ka tas viss ir bijis tikai blefs. Jaunzem uzsver, ka šis cilvēks nekādā gadījumā netiks atjaunots darbā ne Terehovā, ne muitā vispār. Un šobrīd vēl tiek domāts, kādu amatu varētu piedāvāt, kur korupcijas risku nebūtu. Finanšu ministrs pār CEPES vadītās komisijas lēmumu uzzināja no de facto. Tur nevar būt nekāds tolerants. Un viennozīmīgi es izvērtēšu visus argumentus, ko ir ar kādiem finanšu ministrija uzskata, ka šis sots nav samērīgs, un es domāju, ka man jau tagad tāds iespējas ir, ka man vajadzēs arī administratīvi izvērtēt šo vērtētāju darbu kā tādu.